Jā, jau esam godīgi, un mums jābūt godīgiem, tad pasaules kausa izcīņa atņem līdz trešvirslīgai. Nevar teikt, ka būtu pavisam maz skatītāju virslīgas ievadā, sezonas sākumā, itin pie klaisa skaits bija regulāri, bet tagad vasarā un arī pasaules kausam rītot diezgan maz līdzteņu. Šeit iespējas konto, un sitiens un ir vārti, Ruslans Vingāzols gūst vārtus. Bija jāsap iespēle gar vārtiem, netika galā Rīgas Daugavas šo centrējumu. Atleca bumba tieši no viena Rīgas Daugavas spēlētāja. Bumba turpat vārtu priekšā, un Vingāzols ir ļoti veiklas futbolists. Protams, viņš šādas iespējas izmanto, un 28. laika minūtē Ruslans Vingāzols izvirzas konto vadībā 1-0. Nu, izskatījās, ka būs smaga spēles konto, bet izdodas gūt.